Kanādas zeltslotiņa. Ja kādam ir jautājums, vai tā ir invazīva suga vai nē, tad te ir tāda atbilde uz jautājumu. Tāds meša lauks Zviedrijā, kurš ir būtībā Kanādas zeltslotiņa pārņēmus visu. Un tāpēc riktīgi vairāk koki neaug, tikai viena zeltslotiņa. Varbūt kādreiz izskatās smuk, kad viss tas zied, bet jāpadomā, vai to augi ir jālaiž savvaļā.